Mans vārds ir Artūrs Jenots. Man pirms šīs prezentācijas lūdza noreprezentēt sevi teikumu garumā, un tas, ko es pēdējos gadus par sevi saku, ka es esmu algotnis par atlīdzību, ja jums ir kāda problēma, iespējams, es viņu varu atrisināt. Ko tas nozīmē? Iespējams, es varu kaut ko nofilmēt, samontēt, safotografēt, novadīt kādu pasākumu, ierakstīt reklāmu, izdomāt kādu radošu projektu, uztaisīt kādu podcastu un vēl entās lietas. Tāpēc vienā teikumā algotnis par atlīdzību. Jā, un šis ir mans stāsts par maniem pirmajiem soļiem investoru kurpēs. Un jāsaka man tā, ka šodien jūs nevienu padomu no manas visdrīzāk nesaņemsiet, jo es investoru kurpēs esmu nepilnu nu, mazliet vairāk nekā gadu. Un tas stāsts sākās tā, ka man viena draudzene, sauksim viņu par Vitu, jo viņa tā sauc, jautāja man, vai es kaut ko daru ar ieguldījumiem, vai es kaut ko esmu ieguldījis. Un man atbild bija, nē, man mazākās jausmas. Un neticēsiet, bet tā ir iespējams pirmā reize vēsturē, kad vārds nē, es nemāku, neprotu, nezinu, pie kaut kā ir novedis, jo Vita teica, tad man ir kaut kas padomā. Un uzaicināja man viņu piedalīties Svedbank tādā veidotā projektā par pirmajiem soļiem investoru kurpēs. Un tā es sāku veidot tādus video vlogus par to, kāds tad ir man šis ceļš investējot un mācoties izprast šo milzīgo investīciju okeānu. Un es izveidoju projektu, kas saucās Wall Street Jenots. Jā? Lūk, un šobrīd manā YouTube kanālā ir pieejami 6 video un būs vēl tuvākā tālākā nākotnē par to, kā tad man veicās no savām domām par to, ka es būšu bagāts līdz tam, ka pilnīgi viss ir slikti, līdz kaut kādām savām atklātām metodēm, kā investēt līdz pat Kulbergas metodē. Ja? Kulbergas, kundze, jūs jau šodien redzējāt šeit uz skatuves. Ja? Tā kā iedomājieties, kāda ir viņas metoda, ka man par to bija pat jāuztais atsevišķi video. Lūk. Tā bija tāda vispār pirmā iesaistīšanās investēšanā, un, protams, daudz ir dzirdēts par akcijām, īpaši noskatoties filmu Wall Street's Vilks, domā, nu, tur kaut kas ar tām akcijām ir, un tur ir iespējams tāpat bagātam. Nu, un tad es ķēros klāt pie savu pirmā investīciju portfeļa izveides. Ja? Tas bija tāds mans sapņu investīciju portfeļs, tāds brūns, glauns. Es nezinu, no kādas ādas, teiksim, ka mākslīgās esam dabīgi un par ilgtspēju, bet nu realitāte tas mans portfels izskatās šobrīd šādi. Ja? Uz doto brīdi tas sastāv, uz naudu neskatāmies, ja, zem 1%, bet uz doto brīdi tas sastāv no 24% individuālajām akcijām un 75% fondiem, ieguldījumiem fondos. Sāksim ar tām individuālajām akcijām, un kāpēc es viņās sāku ieguldīt, un par to mazliet domājot, es atminējos par savu vectēvu, censoni, kurš bija liels dārznieks Lēdurgas pusē un nodarbojās ar rožu selekcionēšanu un darbojās siltumnīcās, un es domāju, ka tas ir kaut kā intuitīvi pamudināja mani ieguldīt tādos uzņēmumos kā Virši un Madara Cosmetics. Un domājot par to, kāpēc ieguldīt individuālajās akcijās, tad tas, kas mani uzrunāja, bija pirmām kārtām jau Virši, jo viņiem bija pieejams visi šie akcionāru bonusi. Iegādājoties 100 Virši akcijas, jūs iespēja tikt pie Virši akcionāru kartes, ar kuru ir lētāka degviela, lētāks šis kaut kāds pārtikas preces un tamlīdzīgi ēdiens, nu visu, ko var Viršos iegādāties. Un mana tā domiņa bija tāda, ka ieguldot Viršos, saņemot šo te akcionāru karti, es varētu ilgtermiņā krietni vairāk ietaupīt, jo man ir automašīna, es arī ēdu, un ja es biežāk iegriežos Viršos, es atstāju tur krietni mazāk naudas, ilgtermiņā es to varu kaut kādā veidā ietaupīt un iespējams arī ieguldīt pēc tam tālāk. Bet tad man tur ir jāpiefiksē, cik es esmu ietaupījis, nu tam līdzīgi, nu domiņu saprot. Tas bija tas, kas man uzrunāja. Nu līdzīgi, bonus ir arī Madara Cosmetics, pie noteikta akciju skaitā ir iespējams saņemt grozu ar visādiem labumiem, no kuriem es visdrīzāk izmantot maz, bet iespējams kāds no jums izmantot krietni vairāk. Bet tie bonus tiešām mani uzrunāja, man likās, ka tā ir forši tāds bonus, viņš kāpēc ieguldīt. Otrs bija dividendes, jo tas ir tas, ko jauns nepieredzējis akcionārs bieži dzird dividendes, uzņēmumu izmaksā par noteiktu akciju skaitu tik un tik naudiņas. Un par Viršu akcijām es esmu nopelnījis
5 eiro dividendēs, kurus es pēc tam esmu investējis atpakaļ. Bet jā, tā kā tos 5 eiro, protams, saņem bija ļoti forši, bet varbūt tagad es tā... Labi, es neizteikšos tik pats. trešais iemesls, kas man joprojām liekas svarīgs, ka savējos ir jāatbalsta, jo es pats esot mākslinieks un darbojoties mākslinieka vidē un radot daudz dažādus projektus, daudz sanāk atbalstīt arī savus draugus, un kāpēc, lai es neatbalstītu arī savus draugus, viršus vai Madara Cosmetics, kurus es personīgi nepazīstu, bet tie ir mūsu savējie, un tas man arī ir kāds foršs bonus, tāds emocionāli varbūt sasaist ar šiem uzņēmumiem, kāpēc viņus gribētu tos atbalstīt. Un, protams, tā doma par to, ka visi jau vienmēr pērk akcijas. Tas ir viss nākot iekšā šajā, kāpjot iekšā laivā un ieērējoties investīciju plašajā okeānā, tā bija mana pirmā doma, nu kā tu taču pērc akcijas, nezinot vispār neko, kas vispār ir obligācijas, nav tā, ka es joprojām baigi zinu, bet es teicu, es padomus šodien jums nesniegšu. Un nezinot arī par fondiem un tam līdzīgi. Lūk. Nē, ejam atpakaļ, nerādu to, cik sarkans ir. Nē, viena slaidī. Jā, ļoti labi. Nu, un tā šobrīd izskatās mans individuāla akciju portfels. Jā, tad redzam, cik mēs esam. Man vajag šeit, rādās 50 virš akcijas, man vajag vēl 50, lai saņemtu akcionāru karti. Vai tas notiks? Es nākotni spēju pareģot tikpat labi, cik man kolēģi iepriekš runāja, mēģināja pareģot kaut ko uz priekšu par tirgiem. Tad man nav nejausmas, vai es iegādāšos vēl 50 akcijas, jo šis man nepārāk uzrunā. Jo tad, kad es šo te ieraudzīju, nu tad tev, protams, viss ir slikti, ko lai dara, vai ir jāpārdod, vai nav jāpārdod, un tu atceries to domu, ka tad, kad ir milzīgs kritums, tad tu nepārdod, jo tad tu naudu zaudēsi, un tad tu domā, labi, pagaidīšu, gan jau nopirks kāds vairāk degvielu, un kāds nopirks vairāks hotdogs, un gan jau, ka tur tās akcijas uzšausies augšā. Nē, tā nenotiek. Hotdog acīm redzot neietekmē tik ļoti to akciju vērtību, tāpēc tie mīnusi slīd arvien zemāk un arvien zemāk, un šobrīd, ja uz doto brīdi runājam, tad es esmu tādās mazās pārdomās, ko darīt ar savām individuālajām akcijām, jo viņas man uz doto brīdi neiedvesmo vispār. Bet man draudzene Vita, sauksim viņu par Vitu, jo viņa tā arī sauc, teica, ka varbūt tomēr vajag pagaidīt, jo tu jau nezini, kā tam uzņēmumam tālāk ies, un virši jau kādu laiku runā par iziešanu plašākā teritorijā, mēģina iet iekšā Baltijā, tā kā iespējams tas viņu akcijas tieši pacels. Bet kas to lai zina? Un tad tu skaties uz šo, un tad tu domā, kā tad jums ies, mīļie virši. Lūk, nu, bet turpinot par to manu portfeļu, jūs jau redzējāt, ka liela daļa manu portfeļa, 3/4 aizņem ieguldījumu fondos, un godīgi man pirms tam, protams, nebija ne mazākās nojausmas par to, kas ir Robur fondi. Man šķiet, ka ir forši, ka mēs šodien esam atnākuši uz Robur fonda dzimšanas dienu. Un tad es pateicoties Karīnas skaidrojumiem, 1. maijā iegādājos savus pirmos Robur fondus un eksperimenta kārtā ieguldīju jau pieminētajā tehnoloģiju fondā, pasaules fondā un fondā, kurā ir uzņēmumi, kas izmaksā augstas dividendes. Jo, nu, come on, vai ne? Lūk, un... Protams, es katru dienu gāju iekšā Svedbanka mobilajā aplikācijā un skatījos, kā tad tur iet, jo tu katru dienu redzi, vai tur kaut kas mainījies vai nav, un tu redzi, ka viss ir zaļš, vai nav skaisti. Un tad, kad tu redzi, ka viss ir zaļš, tad tev ir tāds, man ir nauda, ņemiet viņu, un taisam to visu vēl zaļāk lūdzu. Un pēdējo mēnešu laikā, tad mani pēdējie ieguldījumi arī ir bijuši Robur fondos, un tagad katru reizi ieejot iekšā, man ir liels prieks redzēt, ka tas ir arvien zaļāks un arvien lielāk kāpumu. Un Kristaps un Kariņa jau iepriekš parādīja, kādi ir tie grafiki. Jā, šis ir mans grafiks. Jā, ar visiem augšai lielajiem procentiem, un, protams, tas lielākais prieks ir par Robur tehnoloģiju fondu, un tas vēl vairāk iedvesmo tur ieguldīt. Un, tad, kad es redzēju to lielo kāpumu, tā kā es šobrīd esmu, kāpēc es vispār jums rādu šos te ciparus, iespējams, ka kāds cits jums nemaz nerādīt, kā iet viņu kontiem, kāpēc es rādu, jo šobrīd, kamēr es esmu šajā te, savā jaunā investora ceļā, es publiski dalos ar to, kā tad man iet, cik es ieguldu un kāda ir kāpuma. Un līdz ar to es arī mazliet eksperimentēju, un eksperimenta kārtā es mēģināju arī pārdot Robur fondus, tieši tehnoloģiju fondu, jo bija baigais kāpums, un tad es domāju, nu jāpamēģina nosmelt to krējumu, jo cik tad viņš augstu vēl kāps. Nu, tad es pēc tāda
savu veidu aprēķinu. Jā, es neesmu ne finansists, ne matemātiķis, tāpēc tas aprēķins tāds diezgan apšaubāms, es jums viņu nerādīšu. Jo sens latviešu ticējums vēst, ka pirms lieldienām nevajag rādīt savus kļūdus. Bet es pamēģināju nosmelt 35 eiro, man tas izdevās vai man tas izdevās pareizi, man nav nejausmas. Viena lieta, ko es jums varu pateikt, tas nav padoms, vienkārši fakts. Pārdodot robur fondus, tas pārdošanas process ir krietni garāks nekā pārdodot individuālās akcijas. Es savus 35 eiro gaidīju 5 dienas. Lūk, bet cipars iespējams var mainīties. Nu, lūk, tie fondi, kuros es esmu ieguldījis, ir Eiropas pasaules fondos, lielo dividendžu izmaksātāju fondos, nekustamajos īpašumos, tehnoloģiju uzņēmumos un medicīnas uzņēmumos. Un kāpēc tik daudz, jo šobrīd es eksperimentēju skatoties ar to, kas man nav viens favorīts, nu, ja neskaita tehnoloģiju, mūsu mīļo tehnoloģiju uzņēmumu Robur fondu. Bet vienkārši es gribu redzēt, kā tas strādā, kas notiek tajos fondos jau ar reāliem cipariem. Un tā kā ieguldīt var jau sākot no 1 eiro, tad arī ir ļoti ērti eksperimentēt un guldīt visur iekšā un skatīties, kāda ir tie kāpumi vai kritumi. Nu, bet viss jau nav tik skaisti un rožaini. Es piedzīvoju arī šādu laiku, kad pilnīgi viss bija sarkans, izņemot mūsu mīļo tehnoloģiju fondu. Un tu redzi, ka Robur fondos viss ir sarkans, un tad tu domā, nu, viršos, protams, nu, tur redzam 75 centi mīnusā, tas bija 25. augustā pērnajā gadā, tagad tur ir mīnus 20 eiro, jā. Bet tas, ko es atklāju par sevi, tajā brīdī, ka es neesmu tāds emocionālais investors, tādā ziņā, ka es redzu, ka viss ir sarkans, es panikā nekrītu, lai gan mans YouTube video bildīt liecina par pretējo, ja, ka tur viss sarkans, es esmu bēdīgs. Bet tieši otrādi es, protams, arī saprotu, ka tas tirgus ir mainīgs un tās līknes ir mainīgas un ka kaut kad tur viss būs zaļš. Nu, un šobrīd, kā jūs redzējāt, uz doto brīdi man tur viss ir zaļš, izņemot individuālajās akcijās. Tā kā man ir prieks, ka es šajā zemajā kritumā nekritu panikā un nepārdevu visu cenšoties glābt savu naudu, bet turpināju rūpēties par saviem fondiem un ieguldīt, un šobrīd jau tas kāpums tur virs 100 eiro, ieskaitot individuālās akcijas. Lūk, un tas, kas mani uzrunā Robur fondos, un droši vien, ka tā būs arī turpmāk, ir tas, ka iespējams ir ieguldīt jau sākot no 1 eiro, vairāk par to, tā kā es esmu algotnes par atlīdzību. Tas nozīmē, ka mani ienākumi arī ir neregulāri. Viens mēnesis varbūt ar 2000 ienākumu, viens ar 5000 ienākumu. Un es nevaru īsti paredzēt, cik es tajā mēnesī varēšu ieguldīt akcijās vai fondos. Līdz ar to man ir jāveido priekš sevis kaut kāda sistēma, kā es to varu darīt. Un pieņemsim, ja iepriekšējā mēnesī es varēju ieguldīt tikai 10 eiro, tad Robur fondi man šādu ieguldījumu atļauj veikt. Arī virši, jo viena virša akcija maksā ap 4 eiro, bet, piemēram, Madars jau maksāja ap kaut kādiem 16 eiro. Un, ja es varu šomēnes atļauties tikai 10 eiro ieguldīt, tad Madars akcijas es šodien nenopirkšu, nerunājot vispār par kaut kādiem lielajiem tehnoloģiju uzņēmumiem. Tas jau, ko es iepriekš minēju, ka ir ļoti ērti eksperimentēt, jo tas ir salīdzinājuši arī lēti. Un var paskatīties, kurš fonds, tad kuram fondam klājās labāk un intereses pēc vienkārši pamēģināt ieguldīt, vai tas ir 1 vai 10 vai 50 eiro. Un tas, ko es esmu izdomājis, ja, un te kāds gudrs finanšu eksperts man var oponēt, īpaši man kolēģi, ir, kad ir tā savstarpējā balansa turēšana, jo tas ir fonds, tur ir iekšā vairāk uzņēmumu, un ja, piemēram, viršiem iet slikti, tad viršiem iet slikti, ja viršiem iet labi, tad viršiem iet labi, viss forši. Bet tajā fondā ir uzņēmumi, kuriem iet labāk, kuriem iet sliktāk, un kaut kā tur viss savā starpā balansējās, un tāpēc, ja kādam iet sliktāk, kāds cits viņu paceļ uz augšu, un tad tā, pēc manas pieredzes, mēs šobrīd, cik man viņas ir, tas balans visu laiku man ir vismaz rādās daudz maz pozitīvs. Skaidrs, ka to var ietekmēt daudz dažādu faktoru, gan individuāli katram uzņēmumam, gan arī kaut kādu globālajā notikumu. Lūk! Bet mans investoru ceļš joprojām turpinās, jo tas vēl nav beidzies. Man gribētos nākotnē noskaidrot, kas ir obligācijas, ko ar to daru un vai man tas vispār ir par spēkam, ņemot vērā manu dzīvesveidu un to, kā es darbojos. Bet tas, ka Robur fondi un regulāra ieguldīšana Robur fondos pavisam noteikti būs man investoru ceļu turpinājumā. Lūk, vai es vēl ko gribēju piebilst?
Nu, es man ir trešais pensiju līmenis. Es izmantoju krājrīku pa savam. To jūs varat apskatīties. Kā es izmantoju savu krājrīku, jūs varat apskatīties manā YouTube kanālā Jenot metodi, ja, kā es vispār skatos uz to, kā es investēju naudu. Un kā es izmantoju krājrīku, lai es investētu robur fondos. Lūk, ja ir kādi jautājumi droši, ja jums ir kāds darba piedāvājums, esmu atvērts. Augotnes par atlīdzību. Paldies!